tas uzaicinājums no Laimas Lavas nāca vasarā. Un tad es sāku par to domāt, un tad bija tā viena vasara, otra. Nu, es domāju, manuskriptam bija kāds pusotrs gads tādas aktīvas rakstīšanas. Un, protams, pēdējais pusgads bija tādā sprinta jā, ātrumā, jo es zināju, ka tuvojas dzemdību datums. Un es arī zināju, ka, ja es to neizdaru tagad, tad es to laikam neizdarīšu vispār nekad. Tāpēc, varbūt, tas bija tā arī ātrāk, jo nu, tas pēdējiem mēneši bija tiešām nu, tāds ļoti intensīvs darbs, tāds, uz tādas izsīkuma robežas, lai tomēr iekļautos termiņā. Laima man bija devis pilnīgi carte blanche. Sākumā viņa rosināja varbūt par kādu mākslinieku, nu, tādā veidā, kā viņam tur jau ir tās grāmatas rakstītas. Es nu, izdomāju, ka man vairāk interesētu tādas teorētiskas pētījumas par kādu tēmu. Un nu, tā domājot par kādu tēmu, tad domāju, no, tā varētu būt mātišķība. Un es arī tajā brīdī nu, vēl nezināju, vai vispār ir iespējams kaut ko domāt par šo tēmu, vai tur var kaut kas sanākt. Tas bija tāda nu, hipotēze pēc labākajām tādām tradīcijām, nu, ko var būt. Līdz ar to es uzsāku pētīšanu, un tad es arī jau pamazām sāku saskatīt tos domas pavadienus, kur pieķerties. Mana grāmata pat dīzē var teikt, ka tā vispār ir par mākslu. Respektīvi, māksla tur ir, bet tā ir nu, tāda varbūt trešā daļa. Nu, jo man svarīgāk bija vispār formulēt tos jautājumus un ieraudzīt nu, tos jēdzienus, ar kuriem mēs mēģinam izprast mātišķību. Un tātad pēc tam arī attiec no to uz mūsdienu mākslu veikt tādu izpēti, vai mūsu mākslas piedāvājumā ir kaut kādas refleksijas par šo tēmu. Protams, ir tāds kritisks, nejautas dzimtenes mātes tēls tādā ideoloģiskā nozīmē. Jā, šī grāmata ir tāda arī, tur ir ieskanas tāds biogrāfisks motīvs, kaut kādi tas subjektīvi novērojumi. Bet pārsvarā to visu tomēr laižu cauri tādai feministiskajai teorijai. Un es skatos, kas tur galu galā sanāk no tā. Nu, es tā kā virzos par to izpētes staciņu, un tad es atduros pret kaut kādu vien to nu, veidojumu ideoloģisko, piemēram, mātēm. Nu, jābūt tādām un tādām, un tēviem jābūt tādiem, un tad tur ir, nu, tieksim, viens būs tā psihoanalīze, tur tiek iesaistīta spēlē, un arī, nu, tur izcirzāta, ko, tieksim, mūsdienu feministiskā teorija saka par psihoanalīzi un mātišķību. Tā poststruktūrālā teorija tiek iesaistīta, un viss tā kā iet tā uz priekšu un attīstās. Un tad man tad pirmā grāmatas nodaļa vairāk ir tāds vispārējais mātišķības kā ideoloģijas raksturojums, kur es uzskaitu kaut kādas centrālās idejas, nu, kas liekas pašsaprotams, domājot par mātišķību, bet kuras ir lielā mērā arī veidotas kultūras iespaidā. Es arī esmu minējusi savā grāmatā, jo uz to man pavadināja Sandras Meškovas teksts, kurā viņa raksta, ka šī disjunkcija vai nu vai, kas arī, kā tu zini, parādās Rietumeiropas filozofē, ka tad kas atspūļo to vīrišķo maskulīno pozīciju, un ka ja runā par tādu sieviešķo vai femīno pieredzes formu, tad tiešām gan tā aptverošā subjektivitāte ir daudz. Nu, tur uzreiz parādās, ka, nu, piemērs, māksliniece māte, kas reizē rāda bērnus un reizē rāda mākslas darbus vai raksta, vai, nu, vai gleznot, no svarīgi. Un tur jau ir šī it kā neiespējamā sintēze, jo tajā, kā tiek izprasts autors, bieži, vai kā tiek izprasts mākslas darbs vai mākslas radīšanas process, tas nav savienojums ar to, kā runā un domā par mātišķību. Ir uzskats, ka mākslas darbs top māksliniekam tādā izolējoties no sabiedrības kaut kādā darbnīcā vai mežā, ka viņš tāds ģēnijs, kas piedzīvo kaut kādu to dievišķo atklāsmi vai vienkārši
pats ir tāds prātā, mazliet jūtas indivīds, un tad viņš visas šīs savas domas, ko sabiedrība bieži vien vēl nav gatava uzklausīt, nu, tad ietver tajā mākslas darbā. Un, protams, ka māte tāda nav. Viņa dzīvo tur virtuvē ar to bērnu bariņu. Gatavojas, viņa nav nekādā gadījumā izolēta, tas arī pat nav iespējams. Un, bet tad mēs redzam, ka viņa raksta, viņa rada mākslu, un viņai apkārt spieto bērni, suņi, vīri, vīrmātes. Un atkal ir, kā tad veidojas tas tēls? Atkal ir šī sadursme. Par to es arī rakstu grāmatā, ka mums jāpārskata šī autorības jēdziens. Un, ka tieši caur mātišķību mēs varam nonākt pie jaunā autora izpratnes, kas tad dzīvi atkal ļoti labi saskan ar to literatūras teorijas virzienu, kas runā par mākslu, par tekstu, kā tādu... Nu, ka teksts nav tāds viens izolēts, bet ka viņam ir šī apkārt, šie citi teksti un tā intertekstualitāte, kas mums arī ietekmē to, kā mēs izprotam tekstu un kā tad teksts funkcionē tālāk kultūrā. Un tad tādā var vilkt paralēles arī ar mātišķību, ar mātes darbu, jo arī mātes subjektivitāte, viņa nav izolēta, viņa ir saistīta visiem tiem cilvēkiem, kas viņa ir apkārt, par kuriem viņa uzņemas rūpes un ir tāds mīlestības darbs, ko viņa veic. Un ar to mēs līdz ar to arī varam nonākt pie šī jaunās izpratnes arī par mākslas darba tām aprisēm. Nu, redzīm, mēs ņemam vairāk, ka tiešām, teiksim, filozofijas vēsturi vai mākslas vēsturi ir rakstījuši, vai likumus, piemēram, ir rakstījuši, tiešām vīrieši, vienkārši tāpēc, ka toreiz vīrieši to nodarbojās. Tas tomēr izklausās, manuprāt, diezgan ticami, ka viņi varētu tajo likumu, tiesību izpratnē, mākslas izpratnē, literatūras izpratnē kaut kā ietvert vai iekodēt to savu kaut kādu pieredzi. Protams, tas varbūt vairāk vai mazāk, un es nešābos, ka var atrast arī kaut kādus tādus izņēmumus. Cik man zināms, teiksim, Humes bija viens no tādiem celumlaužiem, kas savā filozofijā kaut kā tā savādāk par to cilvēku es piedāvāju domāt. Bet tā kopumā ņemot, tad ir diezgan daudz feministisku tiešām tādu tekstu sarakstīt un izpētas veids, lai tiešām atklātu šīs slēptās maskulinitātes formas, kas tiek pasniegtas kā dzīvuma neitrāls, kā dzīvuma neitrāls standarts. Esošais bērns mani iemesmoja un ietekmēja vistiešākā veidā, jo tas bija pamudinājums un vispār sāku domāt par to tēmu. Un man liekas, tas ir tas brīnišķīgākais, ka tavs teorētiskais izpētes lauks, viņš vienlaikus pārklājas ar tavu dzīvi, ka tas nav tāds abstrakts kaut kas tās. Un par šīs mātišķības teorijas ikdienā izdzīvot uz savu sādus. Es tev uzskatu, ka liela tāda privilēģija. Jā, bija pieeja, antropoloģijā, ka tu vari pētīt tikai citu kultūru, kas tev ir sveša, ka tikai tad tu vari sasniegt tos objektīvos un vislabākos rezultātus. Bet, teiksim, šis uzskats antropoloģijā jau ticis atmests. Nevienmēlētēšu pateikt, kurā desmitgadē tas noticis. Un tagad tev liekas, ka ļoti normāli, ka tu pēti pats to savu kultūru. Un tas vairs nerada tādas problēmas. Taču tā Emīlija Mārtina, ja pareizi atceros, viena no autoriem, kas tieši raksta par dzemdību un citām tādām sieviešu ķermeņa praksēm, tieši Rietumu Eiropas kultūrā. Un viņa raksta, ka viņai tas viss sākās ar to, ka viņa aizrauca, kas ir bijusi Ķīnu. Tā kā pēdīt šīs pašas tēmas, viņa liekas, cik tas viss ir neticami, kā viņa par to visu domā. Un tad viņai tur tie kolēni, kā jums ir pie jums? Un viņa sāka stāstīt, kā ir pie mums, un tajā brīdī viņa saka, bet tagad tas arī kā ir pie mums, un mums liekas tas pašsaprotam. Un tas jau arī ir tikpat neticami un tikpat mākslīgi konstruēti. Un tad viņa teica, ok, es tagad attiekšos no šīs objektivitātes latiņas,
kas ilgu laiku dominē, teiksim, tādā pētniecībā, un es sākšu pētīt to kultūru, kurā es pati dzīvoju. Reiz arī lasot citu autoru tekstus par feminismu tēmām, es pamanīju, ka tas šķiet tāds, nu kā jau tātad pēc mās tradīcija, ka viņa raksta, un vienlaikas pēc tam, un jā, un tad mans bērns pateica to, un tad viņa sāk par to reflektē, respektīvi, ka šis nošķīrums starp privāto pieredzi un tā kā to akadēmisko pētījumu, un tiek atcelts. Jā, teikt, ka līdzīgi ir ar manu darbu. Mēs no viņas puses zinām, ka mākslas akadēmiju beidz tiešām, nu, daudz mākslinieču, pat vairāk nekā mākslinieku. Bet, ja mēs esam paskatāmies nu, tajā sarakstā, kur ir kā lai saka, tā mākslas tā virsotne, piemēram, nominācijas Purvīša balvai vai pārstāvniecības starptautiskos mākslas tirgos. Iespēja rīkot regulāri personāli izstādes. Nu, vai, teiksim, tāpat ir lakmetīgās mākslas kolekcija, kas tiek veidot tātad no, nu, tu zini, ka viņi tiek veidot no bankas un otra tā valsts daļa. Bet tur ar vienu ir tie džeki vairumā. Un tādā, nu, krietni vairumā, nevis tur, teiksim, 40-60%. Ja to ir tas jautājums, kāpēc viņas sākumā viņa ir tik daudz, un pēc tam viņas ievieši ir tik maz. Nu, kur viņas pazūd? Jo mums ir arvien tā izpratne, ka bērni traucē. Bet tādam nav jābūt obligāti. Bērni var arī brīnišķīgi iedvesmot. Un ja tev ir iespēja to visu tā sameniģēt, nu, tas ir brīnišķīgi. Bet nu, tā sabiedrība veidot tā, ka tiešām tev ar bērniem reizēm neiespējami tikt uz kaut kādu kultūras pasākumu. Nu, mēs nerunājot, ka tu varētu izbrīvēt laiku, lai nodotos radošajam procesam. Un arī plus, protams, tie, nu, ar vienu šie uzskati. Un kā rakstīja arī grāmatā viena tāda, es neatceros mākslinieces vārdu, viņa rakstīja, nu, ka viņa tātad pasniedzēja mākslas akadēmijā Amerikā, un tad viņai bija šis dekrēta atvaļinājums, un viņa atnākusi nu, atpakaļ darbā, un tad katrs vadīties, nu, tad tagad mēs novērtēsim savu ražīgumu, katrs, nu, uzrakstīt, kādus mākslas darbus jūs esat radījuši pēdējā gada laikā. Un viņai no new work, tā sautās viņas darbs, ko viņa pēc tam radīja. Viņas darbs ir bērni, bet tas netiek ieskaitīts. Manuprāt, autora dzīmums mums nevar būt nu, tā kā izsmeļošā tā kategorija, kas liek kaut kādā veidā domāt vai saprast mākslas darbu. Bet līdzās nu, dzīmumam, tu teiksim, nu, parādās arī citas tās kategorijas, kā teiksim, nu, izcelsme, kāds sociālais slānis. Un tur tas ir tiešām sarežģīts jautājums, jo mēs, nu, zini, ir, arī literatūrā ir šīs dažādās pieejas, vai mēs, teiksim, to tekstu skatāmies, un tu, nu, tajā, ievietojot to tajā konkrētajā laikmeta ainā, un mēs redzām, jā, šito autoru, nu, šitas autors ir, nāk no tādas vides, un tas ir kaut kā ietekmējis tās idejas, ko viņš ir paudis. Vai mēs pilnīgi no tā abstrahējamies. Nu, man tā kā tas pirmais ir, liekas, tuvāk tā pieeja. Jo katram ķermenim, vīriešu sieviešu ķermenim ir nu, tā atšķirīgā vēsture, kas ar šiem ķermeņiem ticis darīts, ko viņi ir piedzīvojuši. Un, protams, ka arī vīriešu mākslinieki izmanto savu ķermeni dažādām akcijām, performancēm, gan, teiksim, Latvijā to darīs Krišs Almanis, nu, gan arī, nu, tur ir milzīga tradīcija, tā saka, tā body ārta. Un vispār šī tradīcija ļoti zīmīga ar to, ka viņam, nu, kā atkal atgriežoties pie šī autora un mākslas darba radīšanas tātad izpratnes, ka tas ir kaut kas tāds, kas notiek mākslinieka, nezinu, garā prātā, ka māksla ir tāds, nu, intelektuāls
process. Un tagad, kad tiek uzsvars pārnest uz to ķermeni, tas jau ir ļoti nozīmīgs tāds pavērsiens, kas mēģina mūs izpratni par radošo procesu. Un tāpēc, no savā ziņā, man šķiet var teikt, ka body arts ir tāds feministiskās mākslas nu viens no atzariem, viens no tādiem, kas pavēr ceļu tālākai attīstībai. Nu, nav jau tā, ka jebkurš akta gleznojums ir nu, tāda tajā klasiskajā maskulīnās iekārtas paradigmā ievietojums. Protams, ka sieviešu ķermeņi tiek izmantot, un, piemēram, nu, tas viens no tādiem spožākajiem piemēriem, droši vien, tu zini, tas Yves Klains ar tām zilajām krāsām, notrauktie sieviešu ķermeņi un nospiedumus audekliem. Un tā bija tāda performance mākslinieks, protams, un apkārts pie to skaistas kaimas sievietes, viņa iesieš ar krāsumu. Un tad, starp citu, tā, kā viņa tagad latvisko pareizi? Arhēliem, bravo! Viena no mākslinītēm, kas arī manā grāmatā, viņa bija veikusi tā kā atbildes akciju. Man liekas, paņemot vīriešu ķermeni, nu vīriešu uzaicinot, viņus apziedus ar rozā krāsu un arī nu, tos pašus nospiedinums. Nu, tie, protams, tādi spēli. Man liekas, tas mans primārais mērķis bija pašai saprast. Nu, tā kā es to rakstīju, pirmkārt, nu, sevis dēļ. Ja man bija liela interese un arī man bija šīs mātišķības mīklas, ar kurām es sastapos ikdienā, ne tikai tekstos, bet arī sadzīvē. Nu, un es gribēju tās mīklas minēt. Dzīve, jo tas priekšam, teiksim, dzīve ar diviem bērniem vešķīgi nekā dzīve ar vienu bērnu. Un, kad tev bērns ir bērnu dāršnieks, tas mīkli komplektiņš ir viens, un kad viņš sāk ciet skolā, atkal būs jauns komplektiņš. Un pēc tam, kad viņš izaugs liels, noteikti būs atkal kādas jaunas mīklas vai izaicinājumi. Tāpēc man nu, nešķiet, ka tas tāds noslēgts projekts, ko var, nu, tad pielieku punktu, aizvaru grāmatu, viss esmu to izdarījusi. Nu, es cenšos to darīt. Piemēram, stāstot meitai nu, par sievietes ķermeni. Un par feminismu. Viņa jau zina, ka viņas mamma ir feministe. Ko viņa ar to saprot? Es nezinu. Man liekas, viņas feminisma izpratne ir, ka sievietēm nav jāklausa vīrieši. Mm-hmm. Vienkāršot. Es domāju, ka sākumā būs labi. Eifārija tad, kad dzemdību process ir beidzot noslēdzies, visas tās sāpes un ciešanas ir aiz muguras un mazais guļ tev uz krūtīm. Lūk, tā ir eifārija. Un tajā brīdī tā pasaule viņa sarūk. Pasaule ir 54 centimetrus gara un svar 4 kilogramus.